stādīti kunga namā, mūsu dieva pagalmos, tie dzīs asnus, tie nesīs augļus, pa cirmā vecumā tie zels un zaļos. Dieva vārds aicina mūs iziet no dominējošajiem, norakstošajiem domāšanas modeļiem un novecot kristīgi. Piedzīvot vecumdienas un slimības vājumu, kā ieiešanu pa saulrietu vārtiem. Raidījuma cikls – garīgais ceļš vecumdienās un slimībā. Mīļie klausītāji, kārtējo reizi tiekamies raidījuma ciklā Garīgais ceļš vecumdienās un slimībā. Ar jums kopā būs es, Eukaristiskā Jēzus kongregācijas māsa Emanuela. Tā kā šis raidījums skan ierakstā, jūsu komentārus un jautājumus, kas radīsies, klausoties piedāvāto tēmu, aicinām sūtīt uz Radio Marijas studijas tālruni 266-77-272. 266-77-272. Tāpat kā iepriekš, mūsu tēmas atklāšanai izmantoju spāņu klostermāsas Bībeles teoloģijas profesores Doloresas Aleksandresas atziņas. Vecumdienas slimības laiks dažāda veida nespēja nav vienkārši mūsu dzīves etapi. Un reizē tā ir iespēja doties svarīgākajā mūsu dzīves ceļojumā. Tāpēc šo laiku vajag izdzīvot ļoti apzināti, pilnīgā atdevē tam, kas notiek. Kā teicis kāds domātājs, nekad nav par vēlu, kamēr cilvēks nav nolēmis, ka ir par vēlu. Pagājušajā tikšanās reizē sākām aplūkot sešus Bībeles padomus, jeb sešas ceļzīmes, kuras dotas cilvēkam viņa vecumdienām un grūtību brīžiem. Pirmā no tām bija izteikta vārdā no pravieša Jeremija grāmatas – apjozies. Tas ir aicinājums uz aktīvu gatavības pilnu ieiešanu vecumdienu vai slimības grūtību pieredzē. Šajā stundā turpināsim runāt par citām divām ceļazīmēm. Otrā no tām atskan radīšanas grāmatā stāstā par nākamā patriarha Jēkaba cīņu ar Dievu. Visu stāstu var izlasīt radīšanas, ja pirmajā Mozes grāmatas 32. Nodaļā. Jēkabs, ceļodams kādu nakti, satiek noslēpumainu svešinieku, ar kuru visu nakti cīnās. Rīta maustot svešinieks, kas kā izrādās ir pats kungs, saka, atlaid mani, jo svīst jau gaisma. Bet Jēkabs, stiprais Jēkabs saka, es tevi neatlaidīšu, kamēr tu mani nesvētīsi. Vārds atlaid, jeb palaid skan kā pavēle Jēkabam. Ebreju valodā tām ir daudzas nozīmes, kā atstāt, pamest, palaist, atteikties, piekāpties, ļaut, padoties. Šo pavēli vai varbūt lūgumu izteica šī noslēpumainā persona, ar kuru Jēkabs cīnījās Jabokas upes krastā. Daudzus gadus vēlāk to dzirdēs arī Marija Magdalēna, kura bija apskāvusi augšām celtā Kristus kājas dārzā pie kapa. Savukārt dziesmu dziesmas līgavā ar šo vārdu izsaka savu dedzību un apņemšanos. Mani sastepa sargi pa pilsētu apgaitā ejot, vai to, kuru mana dvēsele mīl jūs nemanījāt. Bet tiklīdz no viņiem es atgāju nost, tūdaļ sastapu to, kuru mana dvēsele mīl. Es satvēru viņu un nelaidu vaļā. Šeit dzirdam gan Jēkaba, gan Magdalēnas motīvu. Dziesmu dziesmā saskan, vienmēr gan vecā, gan jaunā derība. Šis bija fragments no dziesmu dziesmas trešās nodaļas. Atlaist, palaist, vaļā, šis vārds varbūt skan dīvaini un tā negaršīgi tādā kultūrā kā mūsējā, kur vienbalsīgi tiek ieteikta tieši pretēja praksi. Iegūt savā īpašumā, sargāt, krāt, paturēt. Tādā veidā tiek audzināti cilvēki, kuri ir pārliecināti, ka dzīves mēķis ir iegūt, pirkt, dabūt īpašumā, kā teicām. Bet vārdā atlaid slēpjas daudz citu vārdu, kuri ir ļoti tuvi evaņģēlija kodolam un arī daudzu garīgo skolotāju padomiem. Kā piemēram zaudēt,
pārdot, dot, atstāt, nekrāt, nevākt šķūņos, alkatīgi neturēties, palikt tukšam. Svētais Jānis no Krusta, piemēram, runā par atraisīšanos. Šis alternatīvais pārsteidzošais ceļš atveras mūsu priekšā tieši tad, kad sākam arvien biežāk piedzīvot zaudējumus. Un kas notiek tajā brīdī, mūsu gan psihiskais, gan somatiskais organisms izlaiž nagus un piesūcekņus, lai tikai tam nekas netiktu atņemts. Mēs cenšamies par jebkādu cenu paturēt to, kas līdz šim deva drošību mūsu dzīvei, un ar ragiem un nagiem varam aizstāvēt visu to, kurā varbūt jau ļoti ilgi balstījām sava es tādu imidžu. Piemēram, veiksmīgums kādā sfērā, no vislielākajām līdz vismazākajām, bet tur, kur es biju, kur saņēmu atzinību, kur man bija kādas ziņas, kur mani darbi, ieradumi, sfēras īpaši, kur es pieņēmu lēmumus, kur biju neatkarīgs. Marka evaņģēlija 4. Nodaļā mēs lasām Jēzus līdzību par cilvēku, kura piemērs rāda, cik gudri ir atlaist. Tas ir stāsts par zemnieku, kurš iesēja zemē sēklu un pienācīgā laikā ievāca ražu, un tomēr reizē viņš prata galvu īpaši negrozīdams ar paļāvību dzīvot savu ikdienas ierasto dzīvi, mierīgi iet gulēt un celties, ļaujot sēklai paveikt pašai savu darbu, nemēģināja iejaukties un kontrolēt visu, kā tas notiks. Ģeniālā bērnu rakstniece Astrīda Lindgrēna savā personāžā Karlsonā ļoti labi parāda tādu parodiju par šo mūsu nemitīgo ņemšanos, kā tas tagad notiks, ja, ka es tagad nokontrolēšu, kāds rīt būs laiks, ja, kas būs, kā cilvēkiem jāuzvedas. Iespējams atceraties, tur tāds maz epizode no grāmatas par Karlsonu un brālīti, kad Karlsons iestāda apēstā persika šķiet sēkliņu puķu podā, lai izaugtu persiku koks, un katru dienu, kad ierodas ciemos pie brālīša, izvelk sēkliņu, lai pārbaudītu, vai koks nav sācis augt. Kā saprotam, šāda pārbauda sēklē par labu nenāca. Atgriezīsimies no Karlsona pie stāsta par patriarhu Jēkabu. Pirms nekā ir aprakstīta viņa cīņas ar svešinieku aina, tiek stāstīts par to, kā Jēkabs pēc ilgiem kalpošanas gadiem svešā zemē tagad ar visu savu jau ļoti lielo ģimeni, ar kalpiem, ar bagātīgiem ganāmpulkiem ceļo mājup, lai izlīgtu ar savu brāli Ēzavu, piedāvājot viņam kādu daļu no savas bagātības kā atlīdzību par iepriekšējo pāri nodarījumu. Un teksts saka šādi: dāvanas devās viņam pa priekšu, un tonakt viņš pārnakšņoja nometnē. Vārds pārnakšņot, ja palikt uz vietas, īpaši šī nakts simbols, izsaka laika posmu, kad darbošanās apstājas. Un pēkšņi visa dzīvē uzkrātā bagāža izrādās otrā krastā. Kamēr mūs pašus piemeklē dažādi mazi, un citreiz nepārāk mazi ierobežojumi, kuri nu kļūst par mūsu ceļabiedriem. Parasti mums pašiem tas vienmēr šķiet pārāk ātri, ka vēl nav īstais laiks, citi cilvēki varbūt redz, ka tas ir savā laikā, bet jebkurā gadījumā tas vienkārši notiek. Evaņģēlijs arī sniedz ļoti spēcīgus simbolus šim zaudējuma procesam. Atceramies līdzības par zagļiem, kodēm, rūsu. Varbūt jau ir laiks apņemties atlaist un riskēt. Riskēt ļauties, lai mūs ved.
Esam atkal atgriezušies rādījumā Garīgais ceļš vecumdienās un slimībā. Un runājam tālāk par vienu no Bībeles ceļa zīmēm šai dzīves ceļojuma posmā, kura skan atlaid. Ļoti spēcīgi šī tēma izpaužas senā patriarha Ābrahama un viņa sievas Sāras dzīvē. Viņa bija jau ļoti gados, kad saņem kunga solījumu, ka viņiem piedzims apsolījuma dēls Īzāks. Abi vecīši tikai pasmējas par tik nereālu nākotni. Ābrahams burtiski atmeta roku, un viņš lūdz daudz cilvēciski reālāku lietu, lai tikai Dievs svētī viņa dēlu Izmēlu, kas ir dzimis no verdzenes. Izmēls bija viņu tagadne. Tas ir dēls, ko viņi ar abi ar Sāru bija sastrādājuši, dabūjuši paši ar savu gudrību un pūliņiem, kāds, ko viņi varēja paņemt klēpī, pieskarties, apskaut, redzēt. Savukārt Īzāks, kā tīrais kunga solījums, kurš nebija līdz šim piepildījies, simbolizē nākotni to, kas tiek saņemts kā dāvana, kas jau vairs ir necerēts. Kaut kas, kas ļoti tālu pārsniec veco Ābrahama un Sāras cilvēciskās robežas un aicina ieiet jaunā, kas ir Dieva iespēju zemē. Un Ābrahams notic, kārtējo reizi viņš notic Dievam, un tas viņam tiek ieskaitīts kā taisnīgums. Nevelti Ābrahams ir mūsu ticības tēvs, mēs visi esam Ābrahama bērni ticībā. Viņš ļauj, lai ar saviem spēkiem iegūtais aiziet mīnusos un saņem pārsteidzošu ziņu, ka viņam tiek dāvāts nenopelnīts milzīgs kaut kur jau aizmirsts cerēt mantojums. Tāpat kā tas reiz jau bija viņa pagātnē, kad viņš izgāja no Ūras zemes, atstāja savus vecākus, tās zemes dievus ieradumus un devās ceļā, nezināmā ceļā dieva vadībā, saņemt jaunu apsolīto zemi. Nabaga Jēkabs drosmīgi cīnījās ar savu pretinieku, lai dabūtu viņa svētību. Un kad viņš to saņem, tikai tad, kad piekrīt viņu atlaist. Un tad jaunās dienas gaismā ierauga, ka ir ticis svētīts un ir saņēmis jaunu vārdu, no šī laika viņu sauks Izrēls. Svēto rakstu stāstu gaismā varam šodien pārdomāt, kā mēs spējam atlaist lietas savā dzīvē. Vai spējam palaist savu kontroli? Kas ir tās sfēras, kur mēs zinām labāk, kur šķietamies paši sev neaizstājami, bet patiesībā esam banāli pieķērušies un vienkārši negribam varbūt baidāmies palaist? Vai spējam klusi atdot vietu citiem, kad ir pienācis laiks? Arī tad, kad iespējams mums nepatīk tas, kā viņi darīs tās pašas lietas, tas nebūs tā kā mēs, varbūt mums nav saprotami, vai arī tad. Protams, šeit jābūt ļoti godīgiem gan savā, gan Dieva, gan cilvēku priekšā,
Nevajag palaist kaut ko agrāk, piemēram, slinkuma vai baiļu dēļ. Lūksimies tajos nodomos. Tāpat lūksim bieža Dievu svēto garu, lai mūsu mazajos un dažreiz lielajos atteikšanās žestos neielavītos tādas lietas kā aizvainojums, atriebība vai vienaldzība. Vai kurš no mums nav kādreiz pateicis, ak tā, nu ja mani šeit nevajag, tad tieciet nu paši galā. Apzināsimies arī, ka ir daudz veidu, kā arī tālāk piedalīties ģimenes, kādas kopienas, draudzes, sabiedrības, profesijas dzīvē. Mums varbūt vairs nevajag kontrolēt, pieņemt lēmumus, bet mēs vienmēr varam un vajag ar lūkšanu un prasītu padomu atbalstīt tos, kuri nāk mūsu vietā. Dod Dievs, lai psalma vārdiem sakot, mūsu mēle pielīp pie augslējām, kad gribas teikt tādas frāzes, kā manā jaunībā tā gan nebija, vai arī, ko jūs te tagad ņematies, to jau ir mēs izmēģinājām un tas nekad nav izdevies, vai arī jūsu jauno problēma ir tajā, ka... Un lai tas artrīts, kas ir mūsu pirkstos, ir jau kā atgādinājums tam, ka pietiek rādīt ar pirkstu un bakstīt vietās un lietās, kur līdz šim kontrolējām un norādījām. Un vienalga, vai tas būtu svarīgs amats kādā institūcijā, nezinu, draudzē, vai arī mūsu stingri noteiktās normas, uz kuru pusi virtuvē ir jābūt pagrieztiem pannu rokturiem. Lūksim bieži arī tādu īpašu žēlastību, lai Dievs mums apskaidro prātu tad, kad sākam atkal stāstīt par savām slimībām un kaitēm ar vienu no jauna visu detalizēti, kopš pamošanās brīža uzskaitot. Palaid. Angļu filozofs Thomas Greens ir teicis tādu skaistu līdzību. Viņš rakstīja, manu izpratni par to, kas ir lūkšana, tātad arī, kas ir dzīve, pamazām pārņēma simbols par cilvēku, kas šūpojas jūras viļņos. Peldētājs ir ļoti aktīvs un peld uz kādu pusi, savukārt tas, kurš šūpojas viļņos, ļaujas, lai viņu nes straume un izbauda pašreizējo brīdi. Viņš arī kustas uz kādu pusi, tomēr par virzienu rūpējas nevis viņš, bet straume, kas viņa nes. Svarīgākais viņa lēmums un darbība ir uzticēties jūras vējam. Ja viņš to dara, viņš var atslābināties, uzticēties straumei un intensīvi izdzīvot tagadnes brīdi. Nākamā ceļazīme vecumdienu un slimības ceļā ir vārds atceries. Atkārtotā likuma, ja 5. Mozus grāmatā 8. Nodaļā teikts, atceries visu ceļu, ko kungs tavs dievs lika tev iet visus šos 40 tūkstneša gadus. Visus šos 40 gadus tavas drānas nedila un kājas netūka. Tā Mozus aicināja tautu šādā veidā vēlreiz izlasīt savu pagātni, un ieraudzīt tajā Dieva gādīgo mīlestību uz viņiem. Tā darīja arī patriarhs Jēkabs, jau atceramies pirms nekā svētīja Jāzepa dēlus. Viņš teica, Dievs, kura priekšā staigāja mani tēvi Ābrahams un Izāks, un tas Dievs, kurš visu mūžu ir ganījis mani līdz šai dienai. Uz to mudināja arī Jēzus savus mācekļus tiem jautādams, kad es jūs sūtīju bez maka, bez somas un bez apaviem, vai jums kā trūka? Un tie atbildēja nekā. Jau runājām par to, ka tas, ko mēs saucam par skatīšanos atpakaļ, izrēliešiem nozīmē skatīties uz priekšu. Tā laiks tiek saprasts loģiskāk. Jo pagātne, kuru jau piedzīvojām, ir mums pazīstama, tā ir mūsu acu priekšā. Kamēr nezināmā nākotne ir mums aiz muguras. Atkārtotā likuma grāmatā teikts, kas apslēpts tas kungam mūsu dievam, bet kas atklāts tas mums un mūsu dēliem uz mūžiem, lai pildām visus šos bauslības vārdus. Savukārt 143. Psalms saka, atceros senās dienas, spriežu par visu, ko tu darījis. Tātad, ticīgais cilvēks ir kā ceļotājs, kurš iet atmuguriski.
Viņš droši dodas uz to, ko nepazīst, paļaudamies uz Dieva uzticību, ko ir piedzīvojis pagātnē un kas ir viņa acu priekšā. Nosliece pastāvīgi atcerēties pagātni, kas ir tik raksturīga vecākiem cilvēkiem, varbūt biofiliska, dzīvību mīloša. Tas ir, tā var piepildīt mūs ar pateicību, dot svētības un prieka garu. Tomēr tā var kļūt arī par tādu nekrofilisku ieradumu, kad atgriežamies pagātnē kā aizvainojumos, žēlabās pārmetumos. Šī nosliece var arī mūs atvest uz tādiem pārspīlējumiem, idealizējot pagātni, un atņemt spēju atrast, ko jaunu un brīnišķīgu nes šodiena. Mēs nedrīkstam arī ar savu pagātni kļūt pārāk uzbāzīgi jauniem cilvēkiem, spiežot viņus dzīvot it kā tādiem pārgrieztiem, lai viņi kopā ar mums skatītos atpakaļ. Viņiem jāskatās uz priekšu, un savukārt vecākiem cilvēkiem ir aicinājums būt līdzās, mudināt, atbalstīt, kur vien iespējams. Ja nosliece uz pagātnes atmiņā mūs iemidzina, sastindzina, un mēs rada mūsos apjukumu kaut ko negatīvu, tad iespējams mums vairāk jāpievērš uzmanība citam Bībeles piesacījumam no pravieša Isaija grāmatas. Nepieminiet bijušo un nedomājiet par pagājušo. Redzēs visu darīšu jaunu, jau tagad tas raisās, vai vēl neapjēdzat. Nākotne pravieša vārdiem sakot ir tas, kam vēl jānotiek. Tā ir jaunas lietas, uz kurām mūs stumj Dievs radītājs, vēlēdamies pabeigt darbu, kuru jau ir iesācis mūsos un kurš vēl nav pabeigts. Apustulis Pāvils raksta, Dievs, kas pie jums iesāka labo darbu, to pabeigs. Un 138. psalms apliecina, kungs neatmet savu roku darbu. Indiešu rakstnieks Tagore ir teicis, es domāju, ka mans dzīves ceļš jau iet uz beigām, ka visi mani spēki jau ir izlietoti, ka esmu sadedzinājis visu savu enerģiju, ka ir pienācis laiks paslēpties klusumā un tumsā. Tomēr es sapratu, ka mana radītāja darbs manī nekad nebeidzas. Un kad domāju, ka man jau vairs nav nekā jauna, ko es varētu pateikt vai izdarīt, manā sirdī ieskanējās jaunas melodijas, un tur, kur nīka senās tekas, parādījās cita, brīnišķīga zeme. Atcerēsimies šos rakstnieka vārdus. Un piemērosim praktiski, mēģināsim ieraudzīt tajās nīkstošajās tekās jaunu zemi. Piemēram, satiekoties ar citiem varbūt vecāku gada cilvēkiem vai varbūt līdzīgu slimību piemeklētajiem, varam pārbaiņus pabūt viens otru uzklausītāji un pārunāt tādas lietas, kā piemēram, kā man nebūt nospiestam, ja man tai pašā laikā pienāca pensijas gadi, artroze un katarakta. Vai arī tieši šobrīd es esmu tik lielisks pasniedzējs, man tik daudz ir ko teikt, bet mani sūta strādāt pie bibliotēkas katalogiem. Vai tikko sāku plānot nodarboties ar izšūšanu, bet Parkinsona slimības dēļ sāka drebēt rokas. Vai arī cerēju, ka beidzot varēšu paceļot un ieraudzīt pasauli un saķēra muguras sāpes. Kāda ir jaunā zeme? Mēbīsties dzīvot mīlestībai, šīs mīlestības dēļ dzīvot vērts. Nebīsties dzīvot mīlestībai, šīs mīlestības dēļ dzīvot vērts. Mīlestības gaismā ticībā drošā atradu tevi mans Dievs. Klusumā apslēdz dušas nakts vidū, tu esi mans, un es esmu tavs. Nebīsties dzīvot mīlestībai, šīs mīlestības dēļ dzīvot vērts. Nebīsties dzīvot mīlestībai, šīs mīlestības dēļ.
mīlestības dēļ dzīvot vārds. Manī dzīvo svētais Dievs, viņš manī ir, viņā es. Sirds klusumā mīlu vissvēto, viņu, kurš pati mīlestībā ir. Nebīsties dzīvot mīlestībai, šīs mīlestības dēļ dzīvot vārds. Nebīsties dzīvot mīlestībai, šīs mīlestības dēļ dzīvot vārds. Nākamā ceļa zīme, ko vēl pārunāsim šajā raidījumā, ir vārds nebaidies. Radīšanas grāmatā 35. Nodaļā lasām. Kad nu viņa dzemdībās mocījās, tad vecmāte viņai teica, nebaidies, jo arī šis tev ir dēls. Tā vecmāte mierināja Jēkaba sievu Rāheli, kura ciešanās dzemdēja savu otro dēlu. Visu stāstu varam izlasīt radīšanas grāmatā par Jēkabu un viņa sievām, viņa dēliem. Tas ir brīnišķīgs vecās derības stāsts. Visbeidzot, Rāhele, mīļotā Jēkaba Rāhele, mirst. Un mums var likties, ka tāds mudinājums nebaidīties bija tāds melīgs mierinājums. Un tomēr tā nav. Dēls, kuru viņa dzemdēja, tiek nosaukts par Benjamīnu, kas nozīmē manas labās rokas dēls, jeb mana likteņa dēls. Un viņš ar šo vārdu apliecina ticību, ka dzīvība uzvar pār nāvi. Vecuma un nespēka perspektīva liek cilvēku būt nemierīgam, uztraukties. Tas ir tā, lai gan dzīves laikā daudzas reizes esam pārliecinājušies, ka realitāte ļoti reti ir tāda, kādu to iztēlojamies. Dzīve patiešām prot pārsteigt un dot lietas, ko mēs galīgi negaidām. Mēs varam izmocīt visus savus neironus, nogalināt tur miljonus no viņiem, vien griezdami domās tos kadrus, piemēram, ar kādiem, nezinu, nospiedošām, bezzobainas saliekta, vecuma stāvokļa ainām, un tad cilvēks nomirst pēkšņi, kad vienīgā bēda bija vieglas sāpes ceļgalā. Jebkurā gadījumā ir savādāk nekā mūsu bailes diktē. Tas ir tāds dzīves pārbaudīta patiesība. Bet mums apkārt, protams, grozās tie spoku tūkstoši, kuri pariģo tos zaudējumus, vientulību, dažāda veida nespējas, neskaitāmas sāpes un bailes. Un tad mēs aizmirstam, ka mums ir spēks tikai šodienai. Un kā atbildos visu pārējo ir dota tajos četros vārdos no Pāvila otrās vēstules korintiešiem, kad Jēzus uz viņa lūkšanām atbild, tev pietiek ar manu žēlastību. Tev pietiek ar manu žēlastību. Un tā vietā, lai vairot uztraukumus un paredzētu situācijas, kuras visdrīzāk būs pilnīgi savādākas, nekā mēs iedomājamies, varbūt labāk tērēsim savus spēkus, lai visu saliktu ticībā un arvien lielākā paļāvībā uz to, kura apsolījumiem ticam. Ir brīnišķīgi vārdi no pravieša Isaija grāmatas 46. Nodaļas, 3. 4. Pants. Klausies uz mani Jēkaba nams, un visi, kas Izrēla namam atlikuši, kopš tie no klēpja nākuši, kopš no mātes miesām izkļuvuši, tā es jau tos nesu. Līdz pat vecumam es biju tas, līdz sirmumam es auklēju tos. Es tos radīju un es tos nesīšu. Es nesīšu un izglābšu viņus. Kāpēc gan neļaut, lai lūkšana vai šie vārdi vai lūkšana no 31. Psalma, kas skan uz tevi es paļaujos, kungs, tavā rokā ir mani laiki, klusinātu visus mūsu nemierus un kļūtu par tādu šautru lūkšanu, par mūsu sirds čukstu. Kāpēc gan mēs beidzot neuzdrošinātos atmest, patiešām jau sen laiks, šo māniju visu kontrolēt? Izmantosim
mūsu dzīves pēdējā etapa nezināmību tam, lai ieietu zemē, kur plūst piens un medus. Tas ir atdošanās cita rokās zemē. Vēl viena lieta, kas ir ļoti palīdzoša nemiera brīžos, ir lasīt 23. psalmu. Arī šodien mēs varam paklausīties un iespējams daudz no jums to zina no galvas un atkārtot. Kungs ir mans gans, man netrūks nekā. Zaļās ganībās viņš mani gulda, pie rāmiem ūdeņiem viņš mani ved. Manu dvēseli atveldzē, vada mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Pat ja iešu pa nāves ieleju, ļauna nebīšos, jo tu esi ar mani. Tavs zizlis un spieķis drošina mani. Tu saklāji galdu manu ienaidnieku priekšā, ar eļļu tu svaidi man galvu, mans kauss plūst pāri. Patiesi dāsnums un žēlastība mani pavadīs. Es pārnākšu kunga namā uz mūžu. Tāpat kā šī psalma autors, mēs nereti soļojam patiešām tumšā ticības naktī, bet varam rast mierinājumu ieklausīdamies, kā sitas pret akmeņiem ganas pieķis, kurš rāda mums ceļu šajā nezināmajā ielijā, kur ejam pirmo reizi. Brīnišķīgais Konstantinopolis patriarhs 20. Gadsimta vidus patriarhs Atenagors ir liecinājis. Es dzīvoju daudzus gadus cīnīdamies ar sevi, un tas bija briesmīgi, bet tagad es esmu atbruņots. Es vairs ne no kā nebaidos, jo mīlestība padzen bailes. Esmu atbruņots, es vairs nevēlos, lai man būtu taisnība, un negribu sevi attaisnot uz citu rēķina. Es vairs nedzīvoju tāds vērīgs, skaudīgi sargādams to, kas man pieder. Es pieņemu un dalos. Nepieķeros ne savām idejām, ne plāniem, ja man piedāvā citus labākus, un pat ne labākus, bet vienkārši labus, es tos satieku bez problēmām. Es atsakos salīdzināt. Un tas, kas ir labs, taisnīgs un īsts, manās acīs vienmēr ir vislabākais. Tāpēc es vairs nebaidos, jo kad tev nekā nav, tu arī nebaidies. Ja esam atbruņoti un aplaupīti, ja atveramies Dievam cilvēkam, kurš visu dara jaunu, tad viņš izdeldē visas negatīvās pagātnes lietas un atgriež mums jaunu laiku, kurā viss ir iespējams. Ja atmiņas par vecumu vai slimības nespēka zaudētajām kādreizējām iespējām mūs biedē, mūs kārdina uz tādu baiļpilnu rūktumu, vēl viena lieta, ko varam pārdomāt tādam 16. Gadsimta svētā Jāņa no Avilas teikto. Viņš saka, vainosim paši sevi, ja gribēdami skatīties uz visām pusēm, nevēršam skatienu uz Dievu un negribam aizvērt aci, kuras skatās uz radībām, lai ar visām savām domām skatītos tikai uz viņu. Loka šāvējs aizver vienu aci, lai ar otru labāk redzētu un trāpītu mērķī. Tad vai gan mēs neaizvērsim acis pret visu, kas mums kaitē, lai labāk trāpītu, notvertu, nomedītu kungu. Ņemiet un savāciet savu mīlestību un nostipriniet to Dievā, tie, kas gribat Dievu sasniegt. Starp mums un loka šāvējiem ir tāda viena atšķirība. Loka šāvējs labprātīgi aizver vienu aci, lai sakoncentrētu šo skatienu. Bet pavisam ir kas cits, ka tas ir mūsu visas iespējas, mūsu izvēles, mūsu perspektīvas, vienā dienā vai pamazām aizveras bez mūsu gribas. Un pēkšņi ieraugām, ka vienu rītu esam pamodušies kā tādi vienacaini loka šāvēji, kuriem nav brīvās izvēles vai tagad aizvērt to vienu aci, jo vienkārši viņu vairs nevar atvērt. Šajā brīdī varam tā divējādi reaģēt. Viena lieta bez gala un malas žēloties par zaudēto redzi, vai arī izmantot šo apstākli
un sakoncentrēt uzmanību uz mērķi, kurš galu galā ir vienīgais nepieciešamais. Tā patiesi ir ļoti liela gudrība, uz kuru Dievs mūs aicina tieši caur vecumdienu vai citus cilvēkus, varbūt caur agrāku slimību vājuma, dažādas problēmu pieredzēm, jebkurā dzīves mūsu arī posmā. Tas tiešām ir šī tāda dota iespēja sakoncentrēties uz to, kas ir galvenais. Jūs un teiksiet, nu, tad, kad sāp, tad īstenībā sakoncentrējies uz vairāk uz šīm sāpēm. Ja? Vai tad, kad ir zaudējums, tad mūsu ķermenis ļoti bieži sastingst, lai vienkārši izdzīvotu šo sastinguma brīdi. Ja? Un reizē atkal varam, tik līdz ieslēdzas mūsu apziņa, mēs atkal varam pievērsties tam, ka kungs, es atdodos pilnīgi tavās rokās. Kungs, es gribu izmantot šīs sāpes, šo nespēku, šo vecumdienu vājumu, šo varbūt vientulību, tam, lai tiešām tu kļūtu mans vienīgais. Un atkal līdzīgi tāpat kā, kad runājām par šo palaišanu vaļā, ir svarīgi, lai mūsos neiezogas tāds rūgtums. Apmēram, nu kas vairs cits atliek? Man palika tikai Dievs, it kā Dievs būtu kaut kāda, nezinu, pievienotā rotaļlieta, kuru piemet veikalā klāt, kad esam izdevuši pietiekami lielu naudas summu. Ei. Dievs ir galvenais, un visas pārējās lietas, kā kāda veca āda pamazām nokrīt cilvēka dzīvē. Vienā vai otrā veidā mums šī zaudējuma fāze, šī miršana vecajam cilvēkam ir jāizdzīvo. Un kāpēc gan tam neizmantot savas dabiskās vecumdienas, savas dabiskās grūtības? Kā ir teicis kāds garīgais vadītājs, kāpēc gan ir jāgaida šķīstītava, ja tagad tu vari darīt tās pašas lietas, pilnīgi ļaut kungam sevi nomazgāt, sevi notīrīt? Tātad, tā ir mūsu izvēle, pat tajos brīžos, kad vecumdienas spiež, kad grūtības spiež, tomēr paliek šī izvēle. Jā, nevaram vairs atvērt varbūt to vienu aci, bet paliek šī izvēle. Vai to uztvert kā ar rūgtumu, kā ar sāpēm, ar pārmetumiem visam pasaulē un Dievam, vai arī izvēlēties un teikt jā, kungs. Ir kāda brīnišķīga, jau diezgan sen Latvijā izdota grāmata, kuru arī var palasīt visos dzīves posmos, bet arī vecumdienas posmos, viņa tā arī saucas Jā, kungs. Par šo pilnīgu atdošanos Dieva rokās visās situācijās. Būsim gudri, izmantosim visas iespējas, ko dzīve mums dot, jo vienmēr Dievs ir tas, kurš stāv mūsu jebkurā dzīves brīdī. Tātad jūs dzirdējāt kārtējo raidījumu no cikla Garīgais ceļš vecumdienās un slimībā. Ar jums kopā biju es, Eukaristiskā Jēzus kongregācijas māsa Emanuēla. Šis raidījums skanēja ierakstā, un ja jums radās kādas domas, komentāri, varbūt jautājumi vai ieteikumi citiem raidījumiem, tad lūdzu sūtiet tos īziņā uz Radio Marijas studijas tālruni 266-77-272. 266-77-272. Satiksimies atkal uz jau noslēguma raidījumu šajā ciklā decembra 1. pirmdienā. Patīkamu tālāku klausīšanos! Stādīti kunga namā mūsu Dieva pagalmos tie dzīs asnus, tie nesīs augļus, pat cirmā vecumā tie zels un zaļos. Dieva vārds aicina mūs iziet no dominējošajiem, norakstošajiem domāšanas modeļiem un novecot kristīgi. Piedzīvot vecumdienas un slimības vājumu, kā ieiešanu pa saulrietu vārtiem. Raidījuma cikls – Garīgais ceļš vecumdienās un slimībā.